Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no Lūkas evaņģēlija 19. Nodaļas, kur 8. Pantā mēs lasam. Zakhajs piecēlies sacīja kungam, redzi kungs, pusi no savas mantas, es esmu gatavs atdot nabagiem. Un ja esmu no kāda netaisnīga kaut ko izspiedis, to atdošu četrkārtīgi. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mēs Tev no visas sirds pateicamies, ka šajā vakarā Tu atkal mūs sapulcini Tavā klātbūtnē. Tikai pie Tevis mēs piedzīvojam tādu patiesu īstu mieru un patiesu īstu gaismu. Tu vienīgais redzi to, ko mēs neredzam. Tu redzi patiesi un īsti. Un Tavā skatienā mēs ieraugam tādu gaismu, kas izgaismo arī mūsu ceļus. Arī šo pasauli un visu, kas tajā šobrīd notiek, arī visu mūsu dzīvi. Un mums ir vajadzīgs, kungs, šis tavs redzējums, šis tavs gars. Bez tā mēs maldāmies, bez tā mēs viegli iekrītam kādās sajūtās, tik bieži vien tālu prom no patiesības, no īstenības. Mēs ticam tam, kam nevajadzētu ticēt, un neticam tam, kam vajadzētu uzticēties. Taču tu neesi mūs atstājis. Tu esi devis mums šo lielo privilēģiju un iespēju. Ne tikai klausīties tavos vārdos, bet arī sarunāties ar tevi pašu. Jā, līdzīgi kā šodienas lozungā pieminētais muitnieks Caķejs vai Zakhajs. Viņš kādā brīdī meklēja tavu klātbūtni un piedzīvoja, ka tu viņu ieraudzīji. Viņš pakāpās kokā, lai varētu tevi redzēt, un tu pienāci klāt un uzrunāji viņu. Tā arī mēs lūkšanā reizēm nākam pie tevis, un mēs pat nezinām, kā tev tuvoties. Taču tu esi tas, kas mūs sasniedz. Tu esi tas, kas sūti savu vēsti un savu garu pie mums. Un tad mēs varam tevi uzņemt savā dvēselē, savā namā, savā dzīvē. Un piedzīvot, kā tava klātbūtne mūs maina un rada mūsos kādas jaunas vēsmas un jaunas vēlmes. Līdzīgi kā toreiz Caķejs. Viņš saprata, ka vēlas mainīt savu dzīvi un ir gatavs atmaksāt tiem, kam darīs pāri, parūpēties par tiem, kam nekā nav. Tā vietā, lai raustu sev, viņš bija gatavs turpmāk dalīties, piedalīties pie tavas valstības tapšanas un celšanas. Un tādā veidā mēs redzam, ka viņš bija piedzīvojis pārmaiņas, kas nekad nebūtu iespējams, ja viņš nebūtu tevi saticis, ja viņš nebūtu ar tevi sarunājies. Tāpat, kungs, mēs arī sevi šovakar atkal ieliekam tavās rokās. Mēs lūdzam māci tu pats mūs, kas mums katram ir jādara, kā mums jārīkojas, kā mēs varam būt instrumenti tajā, lai mūsu dzīvē un mūsu līdzcilvēku dzīvē tava valstība atklātos. Kungs, mēs aizlūdzam tavā priekšā par visu, kas šobrīd pasaulē notiek. Mēs lūdzam par visām tām vietām, kur ļaunums tik brutāli izpaužas, ka tas arī citos rada naidu, un tā ļaunums rada ļaunumu, kā tāds ugunsgrēks, kas pamazām pārņem visu zemi. Kungs, tikai tu vari šīs ļaunā liesmas slāpēt ar savu garu, tikai tu vari dot īstās atbildes un risinājumus. Bet tas notiek caur to, ka ir cilvēki, kas tevī klausās, kas ir gatavi sekot tava gara vadībai un norādēm. Un kaut arī no mums varbūt maz, kas ir atkarīgs tajās lielajās lietās, mēs tomēr tevi lūdzam, ka mēs varētu būt daļa no šīs tavas valstības jau tagad. Ka mēs varētu būt Kristus mācekļi, ne tikai vārda pēc, bet pa īstam un patiesi cenšoties īstenot piepildīt to, ko Kristus mums ir rādījis, mācījis, kāds beigu beigās pats viņš ir bijis. Mēs apzināmies, kungs, ka mēs esam saņēmuši šo dzīvi un dzīvību no tavas rokas. Un tas, ka mēs esam un ka varam šajā lūkšanā piedalīties, jau ir tava žēlastības ļoti liela izpausme. Tāpēc, kungs, mēs tev pateicamies arī par šo dienu. Pateicamies par to, ka mēs varam tā ar tevi būt kopā. Un lūdzam, kungs, ka tu pats mūs veido
ka Tu pats mūs apgaismo, ka Tu mūs piepulcini savam mācekļu pulkam starp tiem cilvēkiem, kas tiešām Tevi varam dzirdēt, jo mēs gribam Tev sakot. Mēs gribam piederēt pie tā darba, ko Tu dari, pie tās valstības, kuru Tu cel šai pasaulē. Mēs aizlūdzam Tavā priekšā par saviem mīļajiem un tuvajiem cilvēkiem, par viņu dzīvēm, viņu vajadzībām. Lūdzam viens par otru, lūdzam par mūsu zemi, ka Tu to pasargātu no dažādām briesmām, kuras mēs apzināmies, un arī tādām briesmām, kuras pat neapzināmies. Mēs Tev lūdzam izjauc ļaunā nodomus, izjauc visus tos plānus, kas sej naidu un iznīcību. Un tā vietā ļauj parādīties tam, ka Tu esi mūsu glābējs. Uz Tevi mēs paļaujamies un uz Tevi mēs ceram. Un mēs ticam, ka Tu mūs nekad neatstāsi, ne mūs, ne arī šo Tevis radīto pasauli. Šādā noskaņā mēs Tev uzticam visu sevi šai vakarā. Mēs atkal sevi atdodam Tavās rokās, lai varam iemantot mieru, un lai varam atgūt spēkus, un tad celties un dzīvot, un katrs sev jautāt, ko es varu darīt, lai Dieva valstība, lai Tava valstība, Kungs, manā dzīvē atklātos. Bet pār visām lietām, Kungs, mēs visas savas vajadzības ieliekam tajos vārdos, kurus Kristus mums ir mācījis un ļāvis lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūs kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.